Bet sabiedrības iecietība pret finanšu noziegumiem mazinās. Vienlaikus aug izpratni par to, ka izvairīšanās no nodokļu nomaksas, korupcija, naudas atmazgāšana un akcīzes preču kontrabanda ir sodāma rīcība ar plašu negatīvu ietekmi. Tā noskaidrots pērn gada nogalē veiktā sabiedriskās domas aptaujā. Un tomēr nelikumīgi darījumi notiek un cilvēki iekrīt naudas izkrāpēju tīklos. Kā neuzķerties uz tiem un kā atpazīt izplatītākās naudas atmazgāšanas schēmas? Par to izglītojošā kampaņā informēs Finanšu izlūkošanas dienests. Plašāk Vītas Ānstratas sižetā. Kampaņas nozieguma pēdas nevar atmazgāt galvenais mērķis izglītot sabiedrību par finanšu noziegumu sekām un ietekmi un nemazāk būtiski pamācīt, kā neiekrist krāpnieku lamatās. Pat laban visaktīvāk uzdarbojas telefonu krāpnieki. Pēdējos gados tās krāpšanas ir principā tāda kā sērga. Tie ir pagājušajā gadā vairāk nekā 10 miljoni un šogad jau vairāk nekā miljons, kas ir izkrāpts Latvijas sabiedrībai. Un viens no kampaņas mērķiem ir izglītot tieši gan jaunāko paaudzi, gan arī gados vecākus cilvēkus, lai neuzķertos uz šīm krāpšanām. Uzskats, ka no krāpšanām, korupcijas, naudas atmazgāšanas un nelegāliem darījumiem kopumā cieši tikai iesaistītie ir maldīgs. Finanšu izlūkošanas dienestā aprēķināts, ka vidēji, piemēram, korupcija, Latvijā katram iedzīvotājam nes zaudējumus 160 eiro apmērā. Sabiedrības iecietība pret korupciju kopumā mazinās. Nav beidz iedzīvotāju aptauju. Par to, kāda ir iedzīvotāja attieksme un tolerance pret korupciju arī uzņēmējiem. Iepriecinoši bija tas, ka ir palielinājies iedzīvotāju skaits, kuri nav gatavi tolerēt korupciju, kuri nav gatavi dot kukuļus. Diemžēl tendence uzņēmēju vidū bija drusku negatīva, bija nedaudz palielinājies tomēr to skaits, kuri būtu gatavi, lai spētu konkurēt tātad valsts pasūtījumos un pašvaldību tomēr to izdarīt ar kukuļu palīdzību. Negodprātīgas rīcības negatīvi ietekmē ikvienu, piemēram, nenomaksātie nodokļi ir zaudējums, ko varētu ieguldīt algās vai valsts attīstībā. Bet labā ziņa par nelikumībām ziņo arvien biežāk. Mēs šeit runājam par liela apmēra zaudējumu notrīšanu valsts budžetam, tātad skolotāju ārstu algām. Gan trauksmes cēlāju ziņojumu, gan arī banku ziņojumu dod neatsveramu pienesumu. Tā ir attīrīšanās. Tas ir tas, kas mums ir nepieciešams. Ieņēmumu dienestā tāpat uzsver, nozieguma pēdas burtiskā nozīmē nevar atmazgāt. Digitālajā laikmetā jārēķinās, ka izsekot var pat tos darījumus, kas veikti pirms vairākiem gadiem. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.